ceļu būvniecības sezona pašā pilnbriedā, ja izmantotu tādu nedaudz štampainu, toties ļoti poētisku teicienu, tad varētu teikt, ka sasniegusi ekvatoru. Ceļu būvniecības firmai Binders šis arī aktīvs gads, strādā tiek gan dažādos Latvijas novados, arī Lietuvā. Sāksim tad no viena gala, no ziemeļu puses, un pirmā vietā, kur viesojamies, Limbaži Kocēni Tūja, ļoti nopietns objekts, viens no tiem retajiem, kur tika rakts līdz pašiem pamatiem. Oskar, varbūt pats konkrētāk par šo objektu, izmēriem, darba apjomiem un par to, cik sarežģīti tie bijis. Kopumā veicām šajā objektā 8,5 km jaunu ceļu izbūvi. Ceļu rekonstruējām pilnā apjomā, izbūvējām gan salsturīgo kārtu, divas čemba apakškārtas un arī divas asfalta kārtas. Kopumā to darījām, jo tas ceļš šķērso purvainu un mālainu apvidu. Tas grunts, kas ir apakšā, ir mālainis. Un arī purvainajās daļās mēs izrakām aptuveni pie 8,5–9 tūkstošiem kubu kūdras. Vai ierakums līdz pašiem pamatiem bija visu objektu garumā? Jā, ierakumu veicām visos 8,5 km. Atšķirība bija tikai tādā, ka pusu objektu mēs vēl izbūvējām tādu kā paklājslāni, kas ir vēl pastiprinošas zemes klātnes daļa. Tas ir tādēļ, kad tur bija purvains posms, un šo kūdru mēs un purvu rakām ārā un pastiprinājām jaunu zemes klātnu, un tikai pēc tam uzsākām pašu ceļa segas konstrukcijas izbūvu šīs zemes klātnes. Jā, sakot, pēc savas sarežģītības kaut kas līdzīgi medumiem? Tā varētu teikt, jā. Objekts, uz cik ilgu periodu viņš ir šis pārējošais objekts, es pareizi atceros? Jā, iesākām mēs pagājušajā gadā. Līgums mums nosaka to, ka mums objekts ir jāpabeidz 300 dienu laikā. Respektīvi, darbu mums jāpabeidz šī gada septembrī. Kādas aktualitātes šajā objektā šobrīd? Šobrīd redzam, mums aiz muguras ieklājam šķembu virskārtu ar asfaltbetonu ieklājēju un rītdien plānos riekārt asfaltbetonu apakškārtu. Vēl šobrīd objektā veicam apzaļumošanas darbus, nogāžu planēšanu, šķembu virskārts izbūvs darbus un drīzumā arī tiks uzsākti ceļa aprīkojuma izbūvs darbi, uzstādīts barjeras, pabeigti tiltu darbi un uzstādīts ceļa horizontālais apzīmējums. Procentāli no nepieciešamā, cik asfalts ir jau ar visu virskārtu? Šobrīd mēs esam uzklājuši aptuveni 50% no visu nepieciešamā asfalta. Manuprāt, šī sezona tev personiski īpaši neatšķirās no pārējām, tāpat darba daudz un varam apsveikt ar vienu objektu, kurš jau ir beidzies. Nodots laikam gan vēl nav, bet ir vismaz gatavs – Getliņa. Tieši tā, 1. augustā Getliņa objektā pabeidzām būvdarbus. Šobrīd notiek dokumentācijas sakomplektēšana un objekts tiek gatavots nodošana eksploatācijā, kas ir paredzēta līdz 1. septembrim. Manuprāt, šis arī nebija gluži vienkārši objekts, jo tur ir diezgan liela transporta plūsma uz Getliņiem un tur, es laikam, ierakumu gluži netaisīja, bet kāda darba tu tika? Jā, objekta arī tika veikt pilna konstrukcija, lai mainījām visu gruntu, jo arī tur bija palikušas kūdras pēdas un grunts nebija pārāk laba, ņemot vērā to smago intensitāti, smago transporta līdzekļu plūsmu, kas iet uz Getliņiem. Tad iela tika būvēta arī no salsturīgās kārtas, divas šķembu kārtas, virsējā kārta bija pat no granīta šķembām un trīs asfalta kārtas. Kopumā objektā arī izbūvēta jauna lietas ūdens kanalizācija, slēgtā trīs sūkņu stacijas, jauns ūdensvads un lietas ūdens kanalizācijas spiedvads. Kopumā iela ir izbūvēta pilnā apjomā, šobrīd darbi ir pabeigti un manuprāt, ka mums ir sanācis labs rezultāts. Savukārt mēs dodāmies tālāk, te par blakām Valmieras apveceļš, ko arī tikko darbs beidzas ceļu būs firma Binders. Mūsu nākamais pieturas punkts, es sakot, punkti te ir tūkstošiem, ja jau ir diezgan pagaršs objekts, ja nekļūdos 19 km bija tā, ka sākta objekta. Kocēni, Valmiera, viedukts, apveceļš līdz Valksceļam un, ja nekļūdos, jau 6 km pa Valksceļu. Sākām pagājušajā gadā pavasarī. Nu, var teikt, vasaras sākumā, tā uz precīzāk. Šeit nerakās iekšā līdz pamatiem, šeit ir virsmas reciklācija. Principā pamatā visā ceļa garumā tika veikta reciklēšanas darbi.
segas, respektīvi esošās segas pastiprināšana, ja tā precīzāk runājam, reciklēšana, jauno šembu materiālu pievienošana, kā arī cementu pievienošana. Un tam visam pa virsu pāri, tad trīs kārtas jau jauna, svaiga asfaltbetona. Tādas vietas, kur dziļāk jārokās, tādas šeit nebija. Tās ir uz pirkstiem saskaitāmas vietas, tas ir autobusu pieturu vieta, paplašinājumi un zem ceļa pārvada, posmeņš, jā, nu tas ir neliela gabaliņa. Strādājot ārpus pilsētas, es domāju, te ir bišķi vienkāršāk, jo nav tik milzīgi daudz tās komunikācijas, elektrība, gāze un kabeļi un ūdens. Varbūt no malas tā izskatās, bet var teikt tā, jā, ka praktiski visā ceļa posmā iet kabeļi gan pa vienu ceļa pusi, gan par otru ceļa pusi. Jā. Tad tie ir Latvijas mobilā telefona kabeļi un Latvijas radio un televīzijas kabeļi. Tie ir optiskie kabeļi un plus arī Latelekam kabeļi. Un šajā sakarā mums jāstrādā bija ļoti uzmanīgi, tīpaši izbūvējot nobrauktuves, veicot grāvju rakšanas darbus, tīrīšanas darbus. Šajā objektā visā garumā ieklāts Bindera asfalts, ražots Vangažu rūpnīcā. Vai paši esat apmierināti ar to, kas izdarīts? Jo valsts komisijas slēdz un būs vēlāk, bet es domāju, ka tas arī būs pozitīvs. Jā, protams, esam apmierināti un šī sakarā mums liels gandarījums par paveikto, ja par izbūvēto līdzi no ceļu, neapšaubāmi liels plus, ja, kad mēs paši gan ražojam, gan arī ieklājam, ja, un līdz ar to šis te process ir kontrolējams un arī attiecīgi spējam sasniegt līgumā paredzēto kvalitāti. Ceļu būs firmai Binders. Katra sezona ir darbi Republikas valsts novadu pilsētās. Arī šogad nav izņēmums. Mēs ar Sveta Auto kungu tūlīt pat pārunāsim par diviem objektiem. Skolas ielu Iecavā un Brīvības ielu Ogrē. Nu, varbūt sākam ar skolas ielu Iecavā. Cik objekts liels, kāda darba tiek veikta? Objekta kopējais garums ir 1,7 km, kas ietver sevi skolas ielas izbūvi un arī dzirnavu ielas izbūvi. Tātad pamatā tiek veikti visi ceļa darbi, trotuāru izbūvi, kā arī mēs veicām visas pazemes pārbūves darbus. Tātad ūdens kanalizācija, sadzīves kanalizācija, ūdensvads, daļēji arī siltumtrasa tika pārbūvēta. Tad tiek ierīkots jauns apgaismojums un bija arī sadalas tīkla daļa un arī vaistrāvs. Nozīmē Latelekom kabeļi. Vai ir kaut kādas sarežģījumi, kaut kādas ģeodēziskas grūtības? Nu, sarežģījumi visvēlākie tie bija, kā nepareizi uzrādīt topogrāfiju. Teiksim, šī pašā krustojumā Tirgas ielā bija uzrādīt 4 kabeļi, dabā viņi bija 11. Tā kā nu, nācās veikt arī papildus pārprojektēšanu, papildus darbus un tā tālāk. Kas šim objektam jābūt gatavam? Objektam jābūt gatavam pēc līguma 4. februārī, bet nākošā gada. Bet mēs viņu izbūvēsim jau šogad, varētu būt septembra vidus. Ogre, Brīvības iela, arī nozīmīga iela Ogrē, un tas objekts jau ir gatavs? Jā, Ogre ir gatava, dokumenti radot būvalde izskatīšanā. Objekts ļoti līdzīgs kā šis, arī visi ceļa darbi, arī tādi paši pazemes darbi. Tur tikai drusku vairāk varbūt tas, ka ir autobusu pieturs ar paviljoniem, kas savukārt nav šeit. Arī tur gan lietas kanalizācija, gan... Jā, sadzīves kanalizācija, lietas ūdens kanalizācija, ūdensvads un arī attīrīšanas iekārts. Objekta kopējais garums 1,2 km. Nekāda sarežģījuma šajā objektā nebija, jo nu vienīgi tu tomēr satiksmi kā visu laiku gāja savu. Satiksmi gāja, bet arī neatradās viens sadals tīkla augstsprieguma kabels tajā vietā, kur viņam bija jābūt. Līdz ar to arī bišķiņ aizkavējās mums tie darbi tur. Arī šogad ceļu būs vienmēr Binders. Vairāki objekti Lietuvā. Agrāk tie ir bijuši Zarasai, pirms Zarasai un vēl kādu gabaliņu dziļāk iekšā Lietuvā. Tie bija tad nopietnākas būvs ar visiem dziļiem ierakumiem. Šogad arī nopietni objekti, 4 virsmas apsēdes. Šeit atrodamies vienā no 4 objektiem, kuri šogad izbūvēs Binders. Konkrēti šajā gadījumā ir uzklāta virsmas apstrāde. Un objekts, var teikt, jau ir pabeigts. Tātad šis ir viens no pirmajiem objektiem. Vēl ir 3 tādi objekti.
paredzēti izpildīt. Kas tiek darīts pirms šīs virsmas apstrādes? Tad pirms virsmas apstrādes tiek noņemts liekais apaugums, ja tas ir augs zeme vai kaisītās smilts ziemās. Pēc tā tiek uzklāts izlīdzinošais slānis. Vai frēzēts nekas netiek? Šur tur ir piefrēzēts. Pēc tam tiek ievilkts nomalīts ar šķēmu maisījumu un ieklāta virsma. Apmeklējām apdzīvotu vietu Čivļai, kur savu ciematu arī tiek veikta virsmas apstrāde. Vēl pagaidām bija tikai izlīdzinošā virsma uzlikta, bindars savu asfaltu lika. Ziniet, man radās iespējas par ļoti kvalitīvu darbu, kas man atsauc atmiņā pat kaut ko līdzīgi kā pasaules rallija krosta trasē Biķerniekos. Ja kāds no latviešiem brauktu ieraudzīt šādu te ceļu apstrādi, teiktu, ka nu, rekātie lējuši māk strādāt, ja nezin, ka tas ir bindas. Vai šāda ar aci redzama augstu kvalitāti, tā ir ikdiena vai reta reize sanāk šitik labi? Tā ir binders ikdiena, jo mēs īpašu uzmanību pievēršam kvalitātei, līguma prasībām, nosacījumiem, ja? Un tos arī izpildam. Un asfalts ir paša binderi, nav tik kaut kur lejušos iepirkt? Nē, asfalts tika ražots binders rūpnīcā Daugavpilī un tiek vestu šeit. Šo četru objektu kopējais garums un kad viņi tiks nodot? Kopējais objektu garums ir 7 km un plānots reāli darbus pabeigt šonedēļ. Bet vēl visas papīra lietas tiks sakārtotas vēl, teiksim, kādu 3 nedēļu laikā. Kur ir grūtāk strādāt, Latvijā vai Lietuvā? Kur prasības augstākas, kur piekasīgāk pieņēmāji? Prasības abās valstīs, domāju, ļoti līdzīgas ir. Ir kaut kādas niansītes, kas atšķirās, bet pa lielo, teiksim, neredzu lielas atšķirības.